sunciem un tās ļaudīm, it sevišķi par tiem diviem dušīgiem zēniem, kas tur reiz dzīvoja. Sunu ciems atrodas tik dziļi lielajā mežā un tik tālu no citām cilvēku mītnēm, ka tikai visklusākajās mēnesis naktīs varēja sadzirdēt pirmajos kaimiņos gaili dziedam. Visā lielajā mežā sunciemiešiem bija sliktas vēl, viņus turēja par nelabojumiem sliņķiem. Sunu ciema vīri katru gadu pārsprieda ziemas peļņā iešanu. Tas bija svarīgs jautājums. Tādēļ tas beidzās īsi pirms metiņiem, taisni ap to pašu laiku, kad izbeidzās arī labā tabaka un alus. Tā vīri aizgāja peļņā un sievas ar bērniem palika mājās gaidīt pavasari un laivu. Ko es atradu? Atdod, tas ir mans! Tavs pierādi! Atdod, tas ir mans! Meitenes, nāciet palīgā! Vairs nebūs ne malkas, ne ūdens. Drīz vairs nebūs ko ēst. Ne lopiem, ne pašiem. Būtu mēs bagāti. Taupu sēsti pilnu godu, alu dzerti cik tik dod.
likstis sūta. Kāds būs mūsu nobūris? Čigānu lācis atceries? Pareizi, vīri pazina čigāns un lācis, tie mums uzsūtījuši likstas. Protama lieta, jābrauc jāuzmeklē čigāni, jāatved lācis, lai apsteigā un izskauž visu to nelabumu tāpat kā uzlaidis. Bet kas to lai dara? Ciemā nav neviena vīra. Jābrauc Ciepslēnas Jaškam. Viņš visprātīgākais un dušīgākais no visiem zēniem. Man? Jā, un līdz viņam radziens. Man? It's my
baltajām mājām. Paldies! Slikti nebūtu, atkal sāk braukt sniegt. Nakts laikā tālāk izlaist nevar. Nāciet iekšā, jāuzņem Ziemassvētki. Let the
sakiet, kur jums te prusaki dzīvo? Mums viņi nedzīvo nekur. Kur tad šie patversies? Dzirdēji savādas lietas, brīnuma lietas. Sakiet, vai jums ir laimes lācis? Varbūt esat redzējuši čigānus ar laimes lāci? Ja lācis ne citi bezteļi te nelīdzēs. Apskatiet mūsu mājas, tikai mēs paši un mūsu rokas. Viena cita nav bijis. Ir labi, vai ne? Ja nu jūs tomēr gribat meklēt, laidiet vien tieši melnās mūžas ganībās. Jā, viņi rīta izbrauca čigāni cauri, ragavās viņiem bija lācis. Drīzāk beidzas nekā dzīves. Varbūt tiešām nobeidzies. Brauciet veseli. Ziema, saltā ziema, tu man labu nedarīji. Tev tie sniegi, tev tie vēji, man tas kaķa kažociņš. Pūta, neizpūta, mana kaķa kažociņa. Pats skāva, pats dzīrāja, pats aizrupjāja. Nu, kas bija? Uztver vēl vien jācisku. Ko vēl ne? Divas jau šodien apēd. Nu, kad ne, iztiks tāpat. Kaunies, kam tu ņēmi to jēdu baltajās mājās. Kā, ja tev nebija ko tālāk paiet? Mūžā vesela pūs, nemaz neatģistu, ka viena trūks. Ko jūs saprotat? Mūža, slepkavu bedrā ir. Atnāks mūža kungs un nolopīs lāču ādu. Tā ir laupīšana. Bet kur tas skuķis ar to puiku paliek, ka neko nec mājās? Tētu, tu divi brauc no Baltā kalna puses. Jāiet palūkot, ka neaizbrauc garām. Labvakar, labie ļaudis. Atļaujiet pasildīties. No kurienes braukdams? No tās puses. Labi sacīt, uz kurieni? Uz to pusi. Dod 5 kapeikas un dociņu. Pateikšu tev laimīti. Šajā. Saki, kā var atrast laimes lāci? Vai vēl tālu jābrauc? Tas kā nu kura reizi, dažreiz tālu, citreiz tuvu. Dod rubuli, tad zināsi. Vai traks? Šie 10 sudraba kapeikas. Lai iet ar. Vienmēr ceļā, vienmēr mājās, vienmēr
Ar lupatu. Vai tad bez lupatas? Ej, slaucītāji, man te kungs jābīda gulēt, bet kāpņu galā tāda mēslu kaudze. Gan jau pārbīdīsi. Klauds, locītā, izkopēja to gultu un spilvens, bet tā, lai neviena puteklīša. Kur tad šie te gadīsies? Tu pat pēdējo noķēri. Tu pat jau sājā viņš patup. Un lāčāta novico, lai čigānas maka vairs nav klāt. Tīrais posts. Šonakt jau 3 reizes kungam dzērbis vārtus un vilku atkal nost. No tās pogāšanas pirksti drīz būs tālu. Slaucītāji, nāc uz virtuvi, izslauki bļodas, kungs gribēs. Jau! Ir gan tam kungam varens vēders. Ēd rītā, ēd pusdienā, ēd vakarā, ēd pat naktī. Bet vai būs gultā sils? Tu sten un put, lai visi dzird un jūt. Cik surum brūt, tam kunga kalpam būt. Tu sten un put, lai visi dzird un jūt. Cik surum brūt, tam kunga kalpam būt. Kunga ceļi ies, tur kunga kalpi skries, tur visas durvis konāvēs un gūna zemē bēs. Kur kunga grāmatas tēms, kur kungam sārtus ģērbs, tur zīda lentes kopā visu pogas aizdarīs. Bet vai būs arī ciet? Bet vai būs arī ciet? Bet vai būs bikses ciet? Bet vai būs bikses ciet? Tu sten un put, lai visi dzird un jūt. Cik surum brūt, tam kunga kalpam būt. Tu sten un put, lai visi dzird un jūt. Cik surum brūt, tam kunga kalpam būt. Kur kunga vēdas rūks, kur kunga mute lūks, tur ļodās galdā cels un vīna kaustas nels. Kur kunga prāta tiks, kur kunga grība liks, tur kalpi pretī nerunās un slaucīs tums un klās. Bet kas būs padarīts? Bet kas būs padarīts? Bet kas būs padarīts? Bet kas būs padarīts? Tu sten un put, lai visi dzird un jūt. Cik surum brūt, tam kunga kalpam būt. Tu sten un put, lai visi dzird un jūt. Cik surum brūt, tam kunga kalpam būt. Cik te ciet, cik te augst, pavisam švaka dzīve. Kāpēc jūs negādājat par kungu? Kas te gabināt? Vai jūs čēries nebija? Bija, un visas noķēra. Un tā, ko es gribēju? Slaucītāji, noslaukt man deguns. Lēnāk, tas ir kunga deguns. Tagad es gribu gulēt. Guldītāji, noguld manu pakstiņu kājā, lai es drīzāk iemiegu. Liporumi kuleņiem, patiem kunga kambariem. Liporumi kuleņiem, patiem kunga kambariem. Liporumi kuleņiem, patiem kunga kambariem. Liporumi kuleņiem, patiem kunga kambariem.
Tā, labi. Parūc. Rūc stiprāk. Viņi ir atgriezušies! Laimes lācis! Vai viņš ko žar? Vai viņš runā ar? Jā, tu tikpat nesapratīsi. Viņš runā čigāniski. Labi, lācī. Klausieties, kas jādara. Zēni atrakst ceļu, meitenes noslaucīs, pēc tam savadīs ūdeni un aizvedīs mēslus. Tas ir glupšs lācis, mēs esam pa galā. Labi, labi. Sāksim vēlreiz. Tas nemaz vairs nav Sūnu ciems.
Paldies mazajiem māksliniekiem. Lieliski, drusku piekusuši, bet lieliski. Malači. Labi lielajiem māksliniekiem. Es ļoti ceru, ka mēs jums sagādājām patīkamu pusstundu, drusceņ vairāk. Tā ir mūsu dāvana jums Ziemassvētkos, lai jums priecīgi Ziemassvētku un veiksmīgs viss nākamais gads. Tagad bērni lūdzu ar apsveikumiem pie vecākiem.